Lieldienas ir tādi svētki, kuru būtība ir ietverta jau pašā nosaukumā. Lieldienas, tātad kaut kāda liela diena. Un ja mēs skatāmies šajā pavasara periodā, kas notiek dabā, tad mēs agri vai vēl nonākam pie tāda slēdziena, ka viens brīdis ir tāds, ka gaismas kļūst vairāk nekā tumsas. Un tas ir tātad apmēram 20. 21. marts. Un tajā laikā arī visticamāk tātad mūsu priekšteči, nevien tikai Latvijā, bet droši vien arī visā pasaulē, atzīmēja šo te pavasara kalendāro brīdi, kad diena kļūst garāka par nakti. Vai pareizāk sakot, atzīmē tieši to brīdi, kad diena un nakts ir vienāda garuma. Un izrādās, ka tieši to ir bijis iespējams ļoti vienkārši noteikt. Jo mums jāsaprot to, ka tādos senākos laikos droši vien nebija ne noplēšamo kalendāru, ne galda kalendāru, pārliekamo, ne tabulu kalendāru, un kaut kādā veidā tos svētkus bija jānosaka. Un viņus noteica pēc tātad šīm te kosmiskajām parādībām. Un es tagad jums varētu šeit uzskatāmi parādīt, kā tas notika. Iedomāsimies, ka te mums ir senā observatorija, un tādas, kā zināms, ir bijušas ne tikai Stonehendžā, bet arī Latvijā samērā daudz. Un tātad šajā te kalna galā atradās kaut kāds vai no akmens vai drīzāk kaut kāds miets. Un tātad īpaši ļaudis gāja un pētīja šo brīdi, un tad viņi konstatē, ka vienā brīdī, saules slēgta brīdī, tātad lec saule un ir ēna. Ja, no šī te viņi atzīmē šo te ēnas virzienu, tātad, un pēc tam viņi nāk tajā pašā dienā vakarā un skatās, kur ir ēna, kad saule riet. Un izrādās, ka tajā brīdī tā saule riet šajā vietā un veidojas ēna šeit. Un ir starp šī saulēkta un saulrieta ēnām izveidojas taisna līnija. Un tas ir tas brīdis, kad diena un nakts ir vienāda garuma, un tas ir apmēram 20. 21. marts, kā kurā gadā. Un tieši ziemeļu puslodē pavasarī visvairāk ir šīs te saulainās skaidrās dienas, un ir pat tādas ziņas, ka tieši pavasara lieldienas bija tā lielā diena bija tas brīdis, kad salīdzināja tos kalendārus. Savus kalendārus salīdzināja ar norisēm uz Zemes un ar to, kas notiek kosmosā, tātad precizēja vienmēr tieši lieldienās to vienu līniju atrast. Un pēc tās tad arī noteica to lielo dienu. Tad, kad nokonstatēja, ka jau ir šī te viena līnija, tad kāpa kalnos, kokos, pūta taures, dažādus citus skaņu rīkus spēlēja un paziņoja tai sabiedrībai, ka ir iestājusies šī te pavasara vienādības. Visām pasaules tautām, visā pasaulē tie svarīgākie svētki parasti ir saistīti ar kosmiskajām norisēm. Tātad pirmkārt tie ir saulgrieži, vasaras saulgrieži, ziemas saulgrieži, tātad mums tie ir Jāņi, Ziemassvētki, un arī šīs te vienādības. Pavasara vienādības, lielā diena un rudens vienādības, kas ir attiecīgi atkal 20. 21. septembrī. Un parasti šie te datumi, šie brīži, bija tādi, kurus atzīmēja kā kura tauta, kā kura sabiedrība ar lielākām vai mazākām ceremonijām, izdarībām un dažādiem rituāliem. Respektīvi, tas ir tāds cilvēka un kosmosa, harmonizācija, ja tā varētu sacīt, tā saslēgšanās tādā vienotā idejā. Līdz ar to visa tā kosmosa un daba viņa tiek uztverta dievišķa, un cilvēki arī it kā saplūst ar šo te dievišķo dabu un dievišķo kosmosu. Lieldienu galvenā ideja ir tā, ka saule ir uzkāpusi pasaules kalnā jau augstāk. Tātad viņa faktiski ir pieveikusi šo te tumsu, un tā ir tā kā, teiksim, šī te saules gaismas perioda atgriešanās. Zināmā mērā pēc tam vēlāk jau kristietība arī šo ideju turpina, jo Jēzus Kristus tātad dzīvē šis posms ir saistīts ar augšām celšanos. Tātad viņš arī zināmā mērā ir tātad pielīdzināts vai radis, tās saknes nāk jau no šiem te pirmskristietiskiem laikiem, no šī te kosmosa, jeb dabas
teiksim, reliģijas. Un tā ir tāda kā zināmā mērā gaismas un saules uzvara, atzimšana, un tās galvenās darbības ir saistītas tieši ar šo te saules godināšanu. Tātad vispirms tas ir saulēkta sagaidīšana, tālāk šajā rītā visa daba ir svēta, un līdz ar to notiek daudz tādas darbības, kas ir saistītas ar šo svētumu. Tas ir mazgāšanās ūdenī, it sevišķi tajās vietās, kur ūdens tek pret šo te saulēktu. Tiek uzskatīts, ka šis ūdens ir svēts, mazgāšanās šī ūdenī. Tālāk ir šī te enerģijas apmaiņa, tas ir pēršanās ar pūpolu zariem, ar plaucētiem zariem, tātad enerģija, atmodas enerģija, kas ir dabā, ja, viņa tādējādi tiek pārnest arī uz cilvēku. Un laikam tāda visizplatītākā, zināmākā darbība ir saistīta ar šūpošanos. Un šī te šūpošanās ar zināmā mērā ir tas, tā kā sava veida apstiprinājums tam, kā saule ir uzšūpojusies šajā pasaules kalnā augšā jau, un līdztekus šīm te kosmiskajām darbībām vienmēr cilvēki arī rūpējas par tādu ļoti būtisku aspektu kā auglība. Jo, kā mēs arī to saprotam, visapkārt dabā arī šobrīd sākas šis veģetācijas periods, un līdz ar to arī cilvēki viņu it kā veicina un paši iesaistās tajā, un līdz ar to šī šūpošanās ja tā varētu izsacīties, ir auglības veicināšana. Ola arī ir viens no lieldienu atribūtiem, bet patiesībā laikam mazliet vairāk simboliem. Šeit jau daudz aspektu parādās. Pirmkārtām tas, ka ola pēc savas būtības arī ir apaļa. Tas ir skatoties, no kuras skatu punkta mēs uz viņu skatāmies, bet mēs varam ieraudzīt, ka viņa ir apaļa. Tālāk viņai ir šīs te kārtas, viņai ir čaumala, tad viņai ir baltanums, tad viņai iekšā ir dzeltenums. Tā ir kaut kāda sava veida atkal šī slāņainā struktūra, kas arī kā arī pasaule tiek uztverta. Ir pazeme, tad ir zemes virsa, tad ir debesis jums, un tālāk ir kosmos ar zvaigznēm, mēnesi un sauli. Un tātad savā veidā ola ir arī tāds kā pasaules modelis, un tāpēc ar šīm te olām arī notiek visādas darbības, un kā viena no tādām arī varbūt zīmīgām ir šī te olas mešana pār šūpoļu kārti. Un tas arī savā veidā tātad parāda šo te saules ceļu, tādas pasaules kalnā augšup un lejup. Tā ir iegrozījusies tas dzīves gājums, ka kaut kā visas šīs lietas ir tuvas un svarīgas, un mēs savā ģimenē visas šīs tautas tradīcijas arī lietojam. Un, protams, ka varbūt tāds viens no svarīgākajiem momentiem šeit ir arī šī skaniskā pasaule, un tā ir dziedāšana. Jo tur es viennozīmīgi arī uzskatu, ka mēs esam dziedātāja tauta, bet varbūt tieši visvairāk un vissvarīgāk tāpēc, ka latvieši ir dziedājuši visdažādākajos brīžos, gan dažādos sadzīves mirkļos, vienkāršākos, sarežģītos, gan arī svētkos un visādos brīžos. Un katram brīdim ir bijušas savas dziesmas, savi teksti, viņi ir improvizēti, viņi ir variēti, un šī te skaniskā pasaule, tā ir ļoti būtiska latvietim, un mēs arī tāpat, teiksim, daudz dziedam un visus svētkus arī pavadam diezgan tā dziesmās. Un te arī atkal ir viens tāds simbols, jo tas cilvēks ir kā dziedošs cilvēks, ir kā pasaules koks. Viņam faktiski, lai viņš pareizi izdziedātu šīs ieražu dziesmas, viņam jābūt ir pareizai elpošanai un visam tai skaņveidē jābūt izveidotai. Un šajā te dziedāšanā notiek arī tāds sava veida enerģijas apmaiņas process starp pazemi un debesīm. Jo dziedošs cilvēks ir kā pasaules koks, viņš elpo un viņā tāpat kā kokā plūst šī te enerģija no zemes uz debesīm. Pretēji. Tad, kad mēs sastopamies ar kādiem svētkiem, tad parasti ir šie ticējumi, paražas, ieražas un tā tālāk. Lieldienu populārākie ticējumi ir, ka vajag daudz šūpoties, jo tad visu gadu
nenāks miegs, vai vasarā nekodīs odi, vai arī vēl visādi citādi labumi būs vai nebūs kaut kādi ļaunumi. Visiem šiem ticējumiem un ieražām un paražām viņām ir tādas, vairākas nozīmes, kāpēc tas vispār tiek lietots. Pirmām kārtām, tā ir kaut kāda sociālā kontrole. Ja? Tātad, zināmā mērā tas ir piespiedu mehānisms. Ja? Tātad lieldienās vajag šūpoties, jo tad nekodīs odi. Ja? Tātad to jau no bērna kājas mazam iestāst, un kurš tad bērns grib, lai viņiem kož odi, ja? Un pieaugušais arī negrib un tā tālāk. Tas ir viens līmenis, kad visi šie ticējumi tātad kaut ko tā kā, viņi līdz ar to regulē, ja? Ko tajos svētkos darīt, ko nedarīt. Un šādi te ticējumi, viņus tur dažādās grupās var sadalīt. Pirmkārt, viena ir šie te, ko es jau pieminēju, ja, kāpēc kaut kas ir jādara, lai nebūtu kaut kāds sliktums vai nebūtu labums, vai lai būtu labums. Bet ir, piemēram, arī ļoti daudz ticējumu un ieražu, kas saistīts, pieņemsim, ar zīlēšanu, teiksim, ar laika pareģošanu. Ja. Kad vardes pa lieldienām iet pāri lielceļu, tad sagaidāma lietaina vasara. Cik rasas priekš lieldienas, tikpat rasas arī augustā. Ja? Acīm redzot, iespējams, tas ir balstīts uz kaut kādiem dabas novērojumiem, un tā tad ir šie te, veidojušies šie te ticējumi. Tālāk ir arī ļoti daudz zīlēšanas un dažādas darbības, kas ir saistītas un attiecas uz dzīves posmu. Jā, teiksim, tāpat lieldienās un citos svētkos ir jādara dažādas darbības, lai tur būtu atrastu kādu līgavaini, bagātu, jā, vai vienkārši noskaidrotu, vai šoruden, teiksim, meita izies pie vīra vai neizies. Bet visiem šīm te darbībām ir arī vienmēr tas cits līmenis, kas ir saistīts atkal savukārt ar kaut kādiem simboliem, ar kaut kādu jēgu un nozīmi, kas lielā mērā jau ir balstīta tajos pašos priekšstatos vai pasaules tvērumā, par ko es runāju iepriekš. Ja? Tātad šī te saistība ar dabu, ar kosmosu un šī te harmonijas meklējumi.